Re, viss ēters ir te! Bet šodien noslēdzās divu dienu Rīgas konference, kurā galvenā uzmanība Krievijas izvērstajam karam Ukrainā un arī drošības stiprināšanai Eiropā. Studijā pievienojas mans kolēģis Gints Amoliņš. Sveiks, Gintu, es šīs divas dienas sekojas līdz Rīgas konferences tematiem un arī uzklausījis ļoti daudz dažādus domātājus, politologus, arī militārās personas no ļoti daudzām valstīm. Un, protams, retorika par Ukrainas karu ir bijusi ilgstoša. Daudzās valstīs. Kā šajās divās dienās par karu tika runāts tieši Rīgas konferencē? Jā, labvakar Ilze, labvakar skatītāji. Jā, par karu tika runāts ļoti daudz. Ukraina bija tāds caurvijušais, karš Ukrainā caurvijušais temats. Šķiet tāds kopīgais tāds viedoklis bija, ka ir nepieciešams Ukrainai cīnīties līdz galam, ir nepieciešama galīga uzvara, lai arī miers līdz ar to būtu ilgstošs. Tāpat, protams, tika runāts arī par pašu Krievijas nākotni, kas varētu notikt, vai Krievija vēl ilgi būs aiz tā kā mūra, tā teikt, aiz augstāka kara mūra, un arī tas konsens bija, ka jā, ka tas droši vien vēl ir uz ilgiem laikiem. Tajā pašā laikā viens no šodienas paneļa dalībniekiem vēsturnieks Sergejs Medveģevs, kas man personīgi aizķēra, runāja par to, ka šis tāds Krievijas impērijas sabrukuma noslēdzošais posms, viņaprāt, viņš arī vilka paralēles ar Otro pasaules karu, uzskatot, ka šobrīd šī impērija sabrūk un nevajag varbūt domāt tik daudz ko vispār domā pats un saka pats Vladimirs Putins. Paklausīsimies vēsturnieku teikto. Mēģiniet aizmirst par Putinu. Iedomājieties, ka esam 1942. vai 1943. Gadā un katru diskusiju sākam ar, ko Hitlers darīs, ja Vācija zaudēs karā. Vai Vācija atgriezīsies pie savām vecajām robežām? 1942. vai 43. Gadā mēs zinājam, ka ir skaidrs ienaidnieks, ka ir eksistenciāli draudi pasaulē, kur ir jānovērš. Neviens nerunāja par to, ko Hitlers domās vai ko Hitlers darīs. Tādai pašai jābūt pieejai pret Putinu, jābeidz domāt par to, kas ir viņa galvā. Mums vienkārši jādara savs darāmais, kā rietumiem, kā cilvēkiem, kas grib izglābt cilvēci no šī drauda. Jā, lūk, šāds redzējums par pašas, varbūt, Krievijas impērijas noslēgumu no vēsturnieku puses. Un daudz, protams, tiek runāts arī par to, ka Ukraina uzvarēs. Cits, varbūt, jautājums, kad tas notiks, vai tika izrunāts arī iespējamās prognozes, kādas varētu būt kara turpmākā gaita un kad tas vispār varētu beigties? Ja, protams, tas ir jautājums, kas ir daudziem, kad garš beigsies. Viennozīmīgas atbildes nebija arī šeit. Katrā ziņā šeit, ka kamēr vien Putins būs pie varas, tikmēr karš turpināsies noteikti. Tikāmies arī ar Latvijas vēstnieku Krievijā Māri Riekstiņu. Jautājumu arī viņam par šīm prognozēm. Jautājām, vai ir mainījušies kaut kādi mērķi, kas Krievijas retorika, Krievijas iekšienē varbūt kaut kas, kas varētu liecināt, cik karš varētu būt ilgs vai cik ātri tas varētu beigties. Šobrīd nekas nav mainījies viņu vārdiem noskaņojumā Krievijā. Tomēr šī mobilizācija un notiekošais, viņuprāt, liecina to, ka Krievija nav sasniegusi savus plānus un mobilizācija varbūt ir arī vēl citi mērķi, ne tikai pastiprināt Krievijas spēkus frontē. Paklausīsimies vēstnieka Krievijā teikto. Iedzīvotāju mobilizācija karam, to saka arī viens otrs apskatnieks, ka tam varbūt nav tik liela tieši militāra rakstura nozīme, kā vairāk emocionāla rakstura nozīme, tātad, ka tas karš atnāk līdz katru iedzīvotāju durvīm ar to pavēsti. Tas ir gandrīz tā kā tēvijas karš, tā kā lielais tēvijas karš, nu, nākošais lielais tēvijas karš. Vai tas tā izdosies? Nu, to ir grūti pateikt. Jā, un tāpat daudzi domātāji ir, protams, plaši aicinājuši mūs raudzīties uz to, ka mēs paļaujamies uz NATO aliansi, bet kā mēs arī paši stiprinām savu drošību vai Eiropas drošību un to, kā mums katram sava valsts jāsargā, arī bija viens no tematiem.
Jā, viennozīmīgi, it īpaši tas ir bijis temats jau gadiem, ka Eiropai pašai jāstiprina savu drošību, nedrīkst paļauties tikai uz savienoto valstu aizmuguri. Un, protams, tagad, kad Krievija ir iebrukusi Ukrainā, tas ir īpaši aktuāls jautājums. Tas izskanē arī šodien, ka īpaši brīdinot, ka var pienākt brīdis, kad ASV ir jāpievēršas vairāk klusa okeāna reģionam, kur Ķīna izvērš savas ambīcijas. Un līdz ar to tad Eiropai tajā brīdī nu, gan būtu jābūt gatavai to fundamentu aizsardzības nodrošināt pašai katram gadījumam. Tikāmies arī ar NATO bataljona Latvijā, Kanādas ietvarvalsts Kanādas bruņoto spēku pavēlniecības Latvijā komandieri. Jautājām viņam, vai NATO ir gatava katram gadījumam aizstāvēt arī Latviju, Baltijas valsts. Paklausīsimies. I would argue absolutely yes. Es teiktu, ka pilnīgi noteikti. Šobrīd Krievija lielāko daļu savu spēju ir iztērējusi Ukrainā, bet mēs ārkārtīgi uzmanīgi vērojam šos draudus, uzturam gatavību gan šeit, gan mājās. Šis ir bijis ļoti acis atverošs notikums. Es domāju, ka neviens neparedzēja, ka Krievija iebruks Ukrainā, nu un to vērojot, mēs skatījāmies ar neticību, bet mēs gatavojamies. Un tāpēc visas NATO valsts ir ļoti smagi strādājuši gan šeit, gan mājās, lai sagatavotu spēkus, lai būtu gatavi rēģēt, ja draudi īstenosies. Un Rīgas konferences noslēgumā uzruna bija no Latvijas ārlietu ministra Edgara Rinkeviča, un viņš uzsvēra līdz nākamajai Rīgas konferencei divas lietas, kam būtu īpaši jāpievērš uzmanība starptautiskajā politikā. Paklausīsimies. The coming year, the year ahead of us. Nākamais gads būs kritisks. Pirmkārt, būs jāiegūt transatlantiskajā un Eiropas vienotībā. Otrakārt, mums jāturpina stiprināt palīdzību Ukrainai. Ziema tuvojas, karš turpinās, un Ukrainai nepieciešams viss, ko viņiem var dot, sākot no ieročiem un beidzot ar finansiālo un arī politisko atbalstu. Jā, Ginta, liels tev paldies par šo ieskatu un arī par sekošanu līdzi šiem tematiem, un kā arī daudz izteicās, iespējams, nākamajā gadā Rīgas konferencē karš vairs nebūs temats. Uz to arī